I was born in the heart of the Alps. I've soared over snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Choose Gliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu. Ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30. We are long hair lovers. Don't cut. Choose repair. Choose new Gliss Supreme Link. Esiet sveicināti sporta draugu un basketbola līdzdei no Daugavas sporta numa Rīgā, kur jau pēc 7 minūtēm sāksies otrā pusfināla spēle Austrumeiropas sieviešu basketbola līgas Final Four turnīrā starp TTT Rīga un Maskavas Dynamo komandā. Pirms brīža tika sveikts dzimšanas dienā TTT viens no galvenajiem treneriem Andris Purkalns, kurš pēc kārtas bija trešais Lili Armstrong Ketī kausu ieguvējis 1987. Gadā divkārtais PSRS tautas partikādes uzvarētājs Viļņā 1979. Maskvā 1983. Gadā. Bet nu pievēršamies šai spēlei TTT Rīga pret Maskavas Dynamo. TTT Rīga basketbolists nosacīti savā laukumā ir šī mača favorīts. Gribētos citēt TTT galvenā treneru Mārtiņu Zībārtu. Daugavas sporta namā atmosfēra ir īpaša. Visiem patīk te spēlēt. Ceru, ka skatītāji to novērtēs. Un teikšu tā, tribīnes lēnām, bet kļūst arvien pilnākas un nebrīnīšos, ja tās arī līdz spēles sākumam arī būs pilnas pavisam. TTT Rīga komanda šo sezonu izcīnījusi Austrumeiropas sieviešu basketbola līgā 9 uzvaras 9 spēlēs. Jau sezonas ievadā pirmajā mačā cīņa notika ar Maskavas Dynamo komandu un toreiz TTT Elektrum Olimpiskajā sporta centrā uzvarēja Maskavas komanda rezultātu 77-52, izšķirošo pārsvaru iegūstot jau pirmajā ceturtdaļā, kad Dynamo spēja gūt vien 7 punktus. Ja runājam vēl par šo sezonu, tad grūtāko spēli aizvadīja rīdzinieces ar Turcijas komandu Samsun Canik. 72-68 izdevās uzvarēt, bet pārējās spēlēs klājās krietni vieglāk, labāk, teiksim tā, pārliecinošākā uzvara pret Astanas vienību ar 88-42. Liekļūt Final Four, TTT vajadzēja pieveikt Liepājas komandas basketbolists, un ar to arī problēmas nekādas neradās. 87-55 un 92-53. Noslēdzās šīs play-off spēles. Nu, Maskavas Dynamo komanda ļoti titulēta.
FIBA Eiropas kausa čempionis 2007. Kad treneris bija Ainārs Zvirzdiņš un komandā spēlēja Aneta Jākabsona Žogota. Tāpat arī 2013. un 14. gadā četrkārtais Krievijas čempions no 98. līdz 2001. gadam. Desmitkārtais Krievijas čempionāta medaļnieces. Un tāpat arī pēni izcīnīta Austruma Eiropas sieviešu basketbola līgas bronzas medaļa. Tiesa Maskavas Dynamo komandai nav varbūt tie vieglākie laiki gan Krievijas čempionātā, par ko jau droši vien pastāstīšu spēles gaitā. Un arī šo sezonu bilance šeit, šajā turnīrā 7-2. Gatavojas komandas sākt spēli centra iemetiens. Un TTT komanda sāk šo maču. Es uzreiz ar kļūdu Ievas Krāsniņas izpildījumā vēl bez viņas spēli sākusi Shey Peddy, Elisona Malota, Gunta Baško un Zanja Stjuarta. Tikmēr Maskavas komandā Jekaterina Čištakova, Albina Razheva, Lindsay Allen, Kelsey Lang un Olga Vorobjova. Dynamo atklāja šīs spēles rezultātu. Un tālmetiens Malots izpildījumā nav sekmīgs. Allen ar bumbu. Piespēle uz Razhevu. Allenai atpakaļ. Diktē, ko Razheva darīt. Tālmetiens un precīzi Allenai tālmetiens. 5 punkti viņai Lindsay Allen, New York's Liberty, VNBA, ir sieviešu Nacionālās basketbola asociācijas aizsardze, divkārtēja NCAA, 4 fināli, Final Four dalībniece, un viņai pieder NCAA rekords 149 reizes, viņa devusies savas komandas pamatsastāvā. Gunta Baško Melbā. Atvainojas Gunta Baško. Devās uz grozu, viņa pārkāpums. Tālāk seko neprecīs metiens. Un Maskavas komanda atkal var doties uz plānu. Razheva ar pustālu metienu cenšas palielināt rezultātu saviem neprecīt. Baško pie bumbas tālāk Peddy. Individuāli neapspēlē. Sagaida aizsaka, to īsti neizmanto. Uz apakšai Baško caurgājiens un liekas noteikums pārkāpa pret Baško Čistakovu, bet tiesneši silba pusē, viņš arī uz apakšā, labāk redzēja situāciju. Stāvmetiens Dynamo, neprecīzi Baško pieatlēkšās un 2 minūtes jau TTT Rīga basketbols nav spējuši gūt punktus. Pēdīja, kontai Baško. To aizsaku, Krāsniņa stūrī, cenšās iespiest pretspēlētāju. Un arī gūst pirmos divus punktus Ieva Krāsniņa. Ieva Krāsniņa ir viena no savas komandas līderēm. 9,5 punkti, 4,5 rezultīvas piespēles viņai šajā turnīrā. Bet noteikuma pārkāpums Elisonai jeb Elijai Malotai, kurai šajā līgā 10,9 punkti redzam, vēlreiz mēģināja bloķēt metienu. Un Baško Melbāde ir vēl viena no komandas līderiem. 9,2 punkti, 6,1 atlēkusi bumbu, bet pārliecinoši labākā spēlētāja ir tieši šeit Peddy. TTT Rīga saspēles vadītāja, viņai 12,1 punkts un 5,1 atlēkusī bumba. Šajā turnīrā viņa tagad arī ar bumbu laužās uz grozu, izspēlē ārā, Krāsniņa izmāna, tiek līdz grozu apakšai un noteikuma pārkāpums pret viņu. Būs iespēja izpildīt jūsu sodu metienus Rīvai Krāsniņai, ļoti meistrīgi viņa apspēlēja Albinu Razhevu. Pirmais soli metiens par nelaimi neprecīzi.
Otrajā piegainā izdodās būt trešo punktu. Pēc minūtēm 40 sekundēm 3 punktu deficīts TTT komandai. Razheva izdodās viņas ķuvārt iespiest grozi apakšā. Pēdīja ar bumbu. Prasīja bumbu no Mālota. Krāsniņa atkal caurgājienā mēģina izprocēt Razheva zolēm pārkāpu un nesekmīgi. Izspēles pustālās distances un precīzi netiens Čistakovai. Viņi būs savus pirmos punktus šajā mačā. Labs, kā vienmēr TTT līdz te atbalsts, jo saņem bumu grozā apakšā. Un arī viņai izdodas tik pie saviem pirmajiem diviem punktiem. Pret Krastiņu. Krastiņa aktīvi sēdz. Edija. Vēl viens duelis. Un tur neliela saķeršanās. Stjuartai ar Razheva, kas beidzās ar nesportisko piezīmi. Jā, Razheva tika bloķēt šajā epizodē un parāva aiz rokas viņa Stjuartu. Par to arī saņēma nesportisko piezīmi. Razheva nomainīta un viņas vietā laukumā ar desmito numuru Jekaterina Kuzmenkova. Izdevies TTT basketbolistiem sadaldēt deficītu līdz minimumam, kad spēlēts gandrīz 4 minūtes un jauns uzbrukums mainiecēm. Krastiņa ar bumbu. Iespēja Malotai, Malota. Nesakīgs viņai pustālais metiens un uz priekšu jau trauc jopatiem Riebova. Allen laužās. Neizdodās, bet tur atkārtot metiem nespēja radīt grozā Langa. Pēdīja. Malota neizšķirās par metienu. Pēdīja izspēlē kombināciju rāgi. Malota uz bumbu, step backs un precīzi pustālais metiens. Solīt atkāpās no sedzējas Malota un 9. punktu, kas ļauj TTT pārņemt vadību šajā spēlē. Langa arī atbild ar precīzi pustālo metienu. 5 minūtes spēlēts pirmajā ceturtdaļā, pēdīja. Malta. Baško. Stjuart liek aizsegu. Baško laužās uz grozu un tur noteikuma pārkāpums pret Baško nedaudz pietrūks, lai būtu divas punktus ar sodu Gunta Baško. Pirmā spēlētāja maiņas būs arī TTT komandā. Krastiņa un Malta tiek nomainīta laukumā. Dodās ar 35. Numuru kārta Krēsliņa un ar 11. Rūta Veidere. Tāpat arī maiņa Maskavas Dynamo komandā. Laukumā 31. Numuru Olga Vorobjova. Baško realizē pirmo sodu metienu. Otrā mēģinājumā punta ir precīzi. 11-10. Alena vārda savus komandas uzbrukumu. Ilgi driblē. Nemeklē opcijas. Šā pat izpilda arī tāmetienu. Tas pa īsu. Stjuart gandrīz nesavalda bumbu. Bumbu tomēr TTT komandai pēdīja. Rāda sadarbību. Trīs sānos. Stjuarte. Baško. Eidera Krēsliņa. Tur noteikuma pārkāpums.
pārāk aktīvi. Allen tur nospēlē soda laukumā. Tā kā Maskavas komandai piezīme norma, tad Gunta Baško varēs izpildīt vēl divus soda metienus un palielināt TTT pārsvaru. Pirmais metiens precīzs. Punkts. Ražev atgriezīsies no laukumā. Nomaiņa no viņu Jekaterinu Kuzmenkovu. Mēra Alena turpina kontrolēt savu bumbu. Atspēlē tālāk uzstālais metiens. Nepacīs Baškov pacīnās par bumbu, bet bumbu paliks. Maskavas Dynamo komandas rīcībā. Tieši no TTT komandas spēlētājs tāds tā laukuma. Mēģina iespēlēt bumbu grozu apakšā. Diabola. Atkal ne bumbu. Izdodas īstis, 9 sekundes palikušas uzbrukumā Maskavas Dynamo komandai. Rībola mēģina atbrīvoties, neskmīgi, Razheva iet uz grozu. Tur Stuart vēlreiz viņu bloķē un otrajā piegainā tomēr pārkāpums fiksēts. TTT centra spēlētājai. Nepilns 4 minūtes jāspēlē. Pirmais metiens Razhevai nesekmīgs. Un otro piegājienu tiek būti 2 punkti. Tas ir viens punkts soda metiens. Laukumā atgriežās Ieva Krastiņa nomaiņa. Guntu Baško, bet Maskavas Dynamo komandā pirmo reizi spēlē iesaistās Viktorija Mazura. Krēsliņa, pēdīja, Stjorts cenš ieņemt vietu, nesakmīgi. Bet uzdot Krēsliņai iespēju pa brīvu koridoru aiziet līdz grozam un divi punkti viņas rēķinā. Krastiņa aktīvi pret Mazuru spēlē. Kombinācija ar Razhevu. Un šeit apzog Peddy pretspēlētāju. Un gūst arī divus punktus ar sodu. Tādējādi arī trešo piezīmi sagādājot Albinai Razhevai. Esam vēlreiz atkārtojumā šo epizodi. Pēc kuras minūtes pārtraukumu pieprasījusi Maskavas Dynamo komanda. Nu, Razhev ir Eiropas U16 čempioni 2010. Gadā. Pārliecinoši savas komandas līderi ar 16,7 punktiem un 7,2 atlākušajām bumbām šajā sezonā. Minūtes pārtraukums noslēdzies. Treneri devuši savus norādījumus spēlētājiem. Redzam abu komandu sekmīgos uzbrukumus līdz šim pirmajā ceturdaļā. Un TTT daudziem līdzjutējiem, kas šeit sanākuši Daugavas sportnumā, tiešām ir neviltots prieks par savu komandu, izdevies iekrāt nelielu pārsvaru. Daudz vairākas labas epizodes izdevies nospēlēt. Tagad vēl
Shey Peddy iespēja gūt vienu punktu no sodmetiena līnijas. Tad izdodās izdarīt un Stjorts vietā laukumā atgriežas malu. Ar grūtībām Vorobjov pārvad pār laukumam. Šeit kļūda. Mazur neuztar aso piespēli un centrauts tiek fiksēts. TTT atgūst bumbu. Langa nomainīt viņas vietā ar 18. Numuru Tatjana Kovurškina. Pēdējā. Eldere. Krāstiņā, apkaļ pēdējai, neizšķirās par tālu tālmetienu. Mēģina izmānīt Krēsliņu. Tālmetiens, nesekmīgs tālmetiens, labi par bumbu tur pacīnījās Rūta Veidere. Mazura. Sāprast, kādas iespējas uzbrukumam ir koridors. Bet iesprūst viņas tad pretspēlētājām. Izmisīgs tālmetiens pēdējās sekundēs pagalam nesekmīgs. Jāatgādina, ka šo sezonu TTT Rīga komanda ir labākā punktu guvēja Austrum Eiropas sieviešu basketbola līgā. Bet aizsardzībā TTT ir nepārspējams šo sezonu, tāpat arī trešās labākās cīņā par atlikušajām bumbām, labākās tālmetienos un pārtvertajās bumbās. Bet pustālais mētiens Veiders izpildījumā un jau plus 10 uz tablo. Viens visais sekmīgs pustālais mētiens. Tikmēr ir precīzi tālmetienu atbildīja jau Krāstiņa un vēl vairāk palielina savas komandas pārsvaru. Arī otrā laukuma galā izdodas par Uškinai. Divus punktus, ātrā atbild no tālās distances un vēl viens precīzs tālmetiens TTT. Cļās Riemā Lota. 29 gūti punkti pirmajā ceturdaļā. Eit noteikumu pārkāpums. TTT basketbols pamatīgi ieskrējušās. Pirmajā ceturdaļā. Atmiņa nevita pirmajā savstarpējā spēlē TTT uzvarēja pirmo ceturdaļu rezultātu 27 pret 7. Tagad priekš Maskavas komandas aina nedaudz labāk, bet ielaists vēl vairāk. 14 punktu pārsvars TTT komandai. 40 sekundes līdz pirmās atdaļas beigām arī uzbrukums. Dynamo komanda ar pressingu cenšas apturēt. Mainiets, bet tāpatās noteikuma pārkāpums nopelnīts Kuzmenkoja. Mēģināja viņu šeit apturēt un censties pieļaut kļūdu Maltai. Izbeidzās ar diviem sodu metieniem. Pirmais precīzs. 30 gūti punkti pirmajā ceturtdaļā TTT komandai. Un arī 31. Gūtais punkts. Arī TTT atbild ar ciešu aizsardzību. Pašo pret Uškinu. Uškina.
tālāk Šistakovai. Piezīme jau fiksēta Maltai cīņā ar pretspēlētāju. Dodas arī lauku malā. Ar gulbu pirmo reizi dodas laukumā šajā mačā. Dynamo komanda nespēja 5 sekundēs raidīt bumbu laukumā un kļūda Dynamo. Peddy dodas laukumā uz pēdējo uzbrukumu. Pie presinga viņa saņem bumbu, mazur tur viņa necenšās aizkavēt. Jā, 14 sekundes. 10, Peddy spēlēs pick and roll ar gulbi. Krēsliņa no tālās distances neprecīzi, Krastiņa izcīna atlāk šo bumbu pati met. Un pēdējā sekundē mētiens nesakmīgs, 31-15 noslēdzās pirmā ceturtdaļa pārliecinošā TTT komandas vadībā. Pēc īsa brīža būsim atpakaļ. Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Esam atpakaļ Daugavas sportnamā uz otro ceturtdaļu. Austrum Eiropas sieviešu basketbola līgas Final Four otrajā pusfinālā starp TTT Rīga un Maskavas Dynamo komandām. Ļoti pārliecinošs sākums TTT komandai šajā mačā. 31-15 pēc 10 spēlētām minūtēm. Esam vairākas sekmīgās TTT epizodes un gatavs jau komandas atkal atgriezties laukumā. Kamēr spēle vēl no sākusies, gribētu pastāstīt par Dynamo komandu. Jau minēju, ka ļoti titulēts ir Maskavas Dynamo komandas basketbolists bijušas iepriekšējos gados, bet pēdējā laikā vairs tādas sekmes nav bijušas šajā Rīgā 7-2 bilance. Final Four izdevās iekļūt abās spēlēs uzveicot Al-Riadi komandu no Beirūtas, bet daudz plānāk klājās Krievijas Premjerlīgā Maskavas Dynamo komandai, kur principā priekšā cīņa par vietas saglabāšanu tajā, jo pašreiz izcīnīts 16 uzvaras 19 spēlēs, kas dod vien pirmspēdējo vietu 11 komandu konkurencē, pie tam zaudējiem piedzīvot pēdējās 3 spēlēs. Bet, par labu runā tas, ka divas no tām ir pret Krievijas sieviešu basketbola flagmiņiem Kurskas un Jekaterinburgas komandām. Dynamo basketbolistiem vajadzēs ļoti lielu darbu apjomu paveikt šajā mačā, lai atspēlētos un radītu kaut kādu intrigu. Es ļoti realizēju pustālo mētienu un palielinu rezultātu starpību līdz 18 punktiem.
pirmajā pusfinālā spēlēja Košicis Good Angels komanda, pašreizējā sālastuma Eiropas sieviešu basketbola līgas čempions. Un arī viņas pirmajā puslaikā dominēja, spēja iegūt vairāk nekā 10 punktu pārsvaru, bet to visu izsēja trešajā ceturdaļā pret dominantu vienību no Zviedrijas. Un tikai mača izskaņā izdevās nosargāt uzvaru. Un nezinu, vai Dynamo komandai izdosies sāsināt cīņu šeit Peddy uzvilk bumbu pretiniecei un tiek pie kārtējiem viegliem diviem punktiem. Viņai tādi jau astoņi. Alena ar bumbu piespēlē Langai. Langa nespēja raidīt bumbu grozā. Viņai 4 punkti līdz šim. Kelsey Lang, Texas universitātes absolventa. Šī viņai pirmā profesionālā sezona. Arī viena no savas komandas līderēm ar 9,8 punktiem un 8,2 atlēkušajām bumbām. Vēlreiz redzam, kā Shey Peddy bez jebkādas pretestības pārvar laukumu un būs 2 punktus. Tagad jau Maskavas Dynamo uzbrukums. Alena nelaiž tur Baško Vorobjovu cauri. Vorobjovu gan saņem bumbu. Razheva, Alena. Un Peddy vēlreiz gan izsit bumbu Alenai. Bumbu jāmet pēdējā sekunde. Izdodās pēdējā sekundē tomēr realizēt saržģītu pustālo metienu Lindsay Allenai. TTT līdzi teidzēnu uz priekšu savus komandas basketbolistes Gunta Baško. Tur piespēle bija, manuprāt, lieka Karlīnai Laberei. Mēs Karlīnu pazinām kā Nīmani. Atgriezās viņa šo sezonu basketbolā. TTT komandā. Viņa tagad tieši ar bumbu. Iespēlē Baško grozu apakšā. Noteikuma pārkāpums pret viņu. Šis takovai fiksēt šī piezīme pārāk agresīvi. Viņa tur uz laukuma gala līnijas spieda Baško. Spēlētāji mainas Pilaber un Krēsliņa atstāja laukumu. Baško. Stuart liek bloku. Un šeit vēl viens noteikuma pārkāpums pret Guntu Baško šoreiz Vorobjovai. Jo, gan tā ir tikai pirmā personiskā piezīme, bet manām krājās sāk krāties piezīmes Dynamo komandai. Spēlēts nedaudz vairāk kā 3 minūtes. Peddy krāstiņa pilnīgi brīvs tāmetiens viņai, šoreiz gan neprecīs. Razheva un šeit tiesnesis patraucē Baško. Bet tāpat tās Maskavas komanda ļoti lēni atgriežas atpakaļ, kas gan netraucēja krastiņai brīvai aizmest garām no groza apakšas. Un jau krastiņa pirms šī Final Four izspēles minēja, ka viņai labāk patīk spēlēt elektromobiliskajā sporta centrā. Neuzskata, ka TTT šeit būtu mainietis. Nav viņas šo zonu Daugavas sporta namā līdz šim spēlējušas. Bet, nu, tāpatās krastiņa uzskata, ka šis ir viens no svarīgākajiem turnīriem šo zonu. Un tad, kad ir palikusi tikai cīņas Latvijas basketbola līgā, tad Tā lai būtu nevajadzē nekādu nūrušanu.
Rīga! Basketbolists atgriežas laukumā pēc minūtes pārtraukuma. Šeit redzam, ka Baško pārtvēr šo bumbu, bet tiesnesis gadījās ceļā. Nu, tiesnesis ir laukuma sastāvdaļa, līdz ar to neizbēgami var notikt šāds epizodes, un basketbolistiem ar tām jātiek galā. Nu, Atiņš Zībarts nerāda tās apmierinātākā trenera grīmasas, bet pārsvars ir TTT gan labs arī sniegumā. Īpaši daudz nav ko pielikt. Vēdās gan spēle uzbrukumā, gan arī aizsardzībā. Krāstīm laužās sauri. Nu, šeit vēl viens nepacīs metiens groza apakšu. Maskavas Dynamo cenšās ātri ievadīt uzbrukumu. TTT atgriežas atpakaļ aizsardzībā Ālena. Izvēlās savienest pustālo metienu, tas nav precīzi, Veidere cīnās par bumbu, un kam bumba tomēr Dynamo komandas rīcībā paliks. Un kā viena no galvenajiem uzdevumiem Mārtiņš Zībarts pirms šīm spēlēm minēja būt gatavam ātrai spēlē pretnieču izpildījumā. Ar rotācijām. Ja Latvijas līgā, kur tomēr 20 uzvaras 20 aizvadītajās spēlēs un jau vieta pusfinālā ļauj plaši rotēt ar sastāvu, tad Zībarts pirms turnīra jau minēja, ka varētu šī rotācija pamainīties un vairāk spēlēt līderis, kas vismaz pirmajās 15 minūtēs arī ir novērots. Bumba paliek Maskavas Dynamo komandai. Zībarts no rezervis soliņa ceļ Eliju Malotu. Nomaina Stuart. Atkal otro reizi jau šajā mačā 5 sekundžu pārkāpums. Maskavas Dynamo komandai ļoti nekustīgi spēlē pie šīm auto izspēlēm Dynamo basketbolists. It kā kombinācija ir, bet kā viens virziens tiek aizvērts cietā, tā kustība apstājās. Un tādējādi jau divreiz šādi kļūdījušās auto izspēlē Dynamo basketbolists. Et Alenai trešais noteikuma pārkāpums. Un tas noteikti kaut kā ietekmēs viņus turpmāko spēli, īpaši jau aizsardzībā. Jo nedomāju, ka Maskavas Dynamo gribētu palikt bez viens no savām līderiem. Tāpatās arī Albinai Razhevai jāuztraucās. Viņai arī ir trīs personiskās piezīmes. Baško ar bumbu, Krastiņai piespēle, atpakaļ Baško. Izslīd bumbu Baško, bet to notur Veidere un 24 sekundes pārkāpums. Neizdodās tikt pie mētiem TTT komandai. Nu, tas vairāk saistīts ar to, ka Baško izslīdēja bumbu un tādējādi aprāva uzbrukumu. Nebija iespējas TTT komandai nospēlēt uzbrukumu sekmīgi līdz galam. Redzam Dynamo komandas galveno treneru Andreju Dolopču. Uz Langa spēlē Langa. Nespēja rāķi mētieni būt divus punktus. Krastiņā cenšās iet uz priekšu. Neatrod nevienu, kam atdod piespēli. Atdod pēdējai bumbu. Veidere liek aizsegu. Pēdī sekmīgi izlaužās līdz groza apakšē vēl divus punkti viņai.
4 minūtes vēl jāspēlē pirmajā puslaikā. Allene pret viņu. Vāksā spēle. Kova laužās uz grozu. Un šeit Langa. Jā, to ir noistā no Langa. Tā ir Jekaterina Kuzmenkova, kur pēdējā brīdī skar bumbu. Minūtes pārtraukums šajā mačā. Pārtraukums noslēdzies. Esam pēdējie sekmīgie mētieni abu komandu izpildījumā. Pēdījis neiksmīgais caurgājiens. Ļoti atlētiski spēlē Shey Peddy. Bieži vien demolē pretinieku aizsardzību. Krēsliņa ar bumbu. Izšķirās par piespēli, izšķirās par tāmetienu, un tas ir sekmīgs. 17 punktu pārsvars TTT komandai. Rastiņa par Dālenu. Nomaiņas Shey Peddy. Izšķirās izpildu, tomēr ir pēc tam uzmet pa grozu par Uškina. Vēl viena nesportiskā piezīme. Jā, spēlē. Tā ir nevienai citai kā Lindsay Allenai. Jau pirmajā puslaikā Dynamo komandai šī spēle slīd ārā no rokām. Krēsliņa gan netrāp pirmo sodu metienu. Divām līderēm jau piezīme problēma. 17 punktu deficīts. Jau 18 punktu deficīts un no TTT paliks bumba. Allen tiek likumsakarīgi nomainīta. Viņas vietu laukumā ieņem Jekaterina Rjabova. Beglīte. Vai Beglīte, kur pirmajā ceturtajā laukumā nedevās. Tagad tiek iesaistīta mačā. Tā metiens neprecīs un ātri krāstiņas teica priekšpiespēle Eglīte. Eglīte nesāsina. Tagad gan dodās caurgājienā, izspēlē Krēsliņai, Stjuarte. Viņa tur aktīvi mēģina bumbu izsist, viņa gan atrod zem grozu pilnīgi brīvu atstāto malotu, kurai kārtēji ir divi punkti. Malota atzīmējusies jau ar 9 gūtiem punktiem. Un šeit Krēsliņa aktīvi spēlē aizsardzībā. Atgriežās Razheva no maiņu Langu. Langai nav īpaši sekmējies šajā spēlē, līdz šim tikai 4 gūti punkti. 2 no 5 metieniem realizēti. Iespēja caurgājienam pārāk spēcīgu bumbu raidu uz grozu Rjabova. Ātra atbilde, Krēsliņa, tāmetiens precīzi. Tāmetiens kārtas Krēsliņas izpildījumā. Mazliet vairāk nekā 2 minūtes atlikušas pirmajā puslaikā un 23 punktu pārsvars TTT komandai. Razheva ar pretestību gūs 2 punktus no pustālās distances. Eglīte, Stjuarte, Krēsliņa neiet tomēr cauri līdz galam. Eglīte prasa aizsargu no Malotas.
Malta, kur viņi maksimāli cenšās traucēt Šistakovu un nopelna savu otro personīgo piezīmi. Tas nozīmē vēl divus sodumetienus, jo piezīme norma jau sasniegta Dinamo vienībai. Šistakovu tiek nomainīti viņas vietā ar 31. Numuru Algorabjelu. Tikmēr malot uz sodmetienu līnijas. Pirmā metiena ir grozā. Otrajā piegājienā nekļūdās. Un pagaidām izskatās, ka jau pirmajā puslaikā TTT būs izdevies. Izšķirt šīs spēles likteni, jo nekas neliecina, ka dāmo komandus kaut ko būtu spējīgi. Bet tam vēl vienai no līderēm jau ir četras piezīmes, un otrai arī spēle nevisai labi vedās. Norbi jau saņem bumbu stāvas distances perimetrā. Saspēlējusim tur ar Razhevu, meklē uzbrukumu iespējas, 6 sekundes paliek. Razheva laužās uz grozu pret Stjorti un Stjortē pārkāpums cenšoties bloķēt. Dinamo komandas līderi. Redzam, vēlreiz mēģināja viņu bloķēt, bet trāpīja pa pretinieces rokām. Ražev trāpa pirmo. Mārtiņš Zdībarts. Krānos. Otrajā piegainā nesmējas Raževai. EEWBL arī nedaudz uz laukumā pirmā puslaika izskaņā. Iespēlē Krēsliņai. Tālāk tiek glītai. Malt neliek aizsegu. Spēlē ilgi, 8 sekundes paliek, Eglīts sāsina, izmetārā Maltai, tālmetiens un neprecīzi. Šoreiz Malta nespēja trāpīt no tālās distances. Ar bumbu Vorobjova. Izpildi savu pustālo metienu nesmīgi, Razheva izcīna atlāk šo bumbu, atkārtots metiens un bumbu grozā. Pusminūte vēl paliek pirmajā puslaikā. Vēl rāda kombinācija īkšas augšā. Stjorte. Krēsliņa pārņem bumbu. Apusējas bloks. Deglīte laužās priekšu. Malta Krēsliņa jāuzbrūk. 3 sekundes Krēsliņa. Nedaudz tomēr pietrūks Krēsliņā gūt punkts, un šeit EEWBL asa nospēlē centušoties pārtvert bumbu. Pārkāp noteikums šajā epizodē, un tas nozīmē divus soda metiens. Nenovērtēja laikam situāciju EEWBL. Redzēsim vēlreiz šeit Razheva izcīna bumbu, un EEWBL cenšas izsist. Tiesneši fiksē noteikumu pārkāpumu. Razheva samazina rezultātu starpību zem 20 punktiem. TTT vēl būs 4 sekundes, lai būtu vismaz 50 punktus pirmajā puslaikā. Minūtes pārtraukums. Zdībarts sasauca apspriedīt, lai uzzīmētu pēdējo kombināciju pirmajā puslaikā. Thank you.
Pārtraukums noslēdzies, komandas atgriežas laukumā. Vēl 4 sekundes atliek TTT komandai, lai gūtu vēl kādus punktus. Protams, Dynamo komanda cieši sēd savus pretspēlētājus. Tālā piespēle uz Malotu. Beigās pēdējai mētiens pēdējās sekundēs no tālās distances. Neapmierināt viņu ar šo mētienu. Neizdodas to realizēt, un līdz ar to pirmais puslaiks noslēdzies ar rezultātu 48-30 TTT Rīga labā. Neaiziet prom no saviem TV ekrāniem, būs iespēja redzēt intervijas fragmentu ar RVF Rīga basketbolistu Andri Misteru. Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Choose Gliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu. Ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30. Long hair lovers, don't cut, choose repair, choose new Gliss Supreme Link. Drīz būs 6 gadi, debitants, mēs nu pat runājām 10 gadi jau pirms tam pavadīt Amerikā. Kā tu jūties 26 gadu vecumā kā debitants? Tas tomēr vismaz latviešiem varbūt nav tik ierasti. Nu, ierasti tas noteikti nav. Mani tā situācija ir mazliet savādāk nekā lielajiem vairumam spēlētāji, bet nu, jūtos labi, jūtos pārliecināts un basīt spēlēja ne jau pirmo gadu. Jā, jūtos labi. Pieļauju, ka komanda arī tev tā līdz galam varbūt par profesionālu basketbola debitantu neuztver. Nu, vai? Jā, nu ir brīži, kad tā kā jā, ka nē, bet nu, pa lielam nē, tomēr. Mēs runājam dienu pēc spēles pret CSKA, otrā spēle sezonā pret Maskavas armiju.
Kā bija spēlēt pret šādu komandu pirmo reizi un vai tagad otro reizi varbūt bija nedaudz jau citādāk? Abās spēlēs tu tik laukumā. Jā, nu, nezinu, vai bija citādāk. Nu, šajās, šī spēle bija protams, patīkama. Ir patīkama spēlēt pret tādu līmeņu komandu un spēlētājiem. Spēle, mums bija savs plāns iedot spēlē, pie kā mēs tā kā arī pieturējāmies. Un lielāko spēles daļu un līdz ar to arī tas rezultāts bija tāds ļoti līdzīgs. Liela spēles daļa un beigās kaut kādas varbūt nepilnības koncentrēšanās pietrūka. Un tad arī tas rezultāts izstiepās, bet tā jau bija viss normāli. Pirmajā spēlē tur pamatīgāks zaudējums un diezgan ātri jau, teiksim, vakar jūs tomēr cīnījāties ilgi. Kādas tās lielākās atšķirības tieši spēles plānu uzstādījums citādāks bija vai vēl kaut kas? Nu, pirmajā spēlē nespēlēja De Colo, spēlēja Rodriguez. Es domāju, tur bija neliela atšķirība, jo vakardien diezgan daudz piezīmes mēs nopelnījām pret De Colo un spēles tas veids, kā mums lika spēlēt, nebija atšķirīgs no pirmās spēles. Mums bija jāspēlē pēc iespējas vieglāk to mūsu basketbolu, ir brīvs metiens metam, jo mums tomēr komandā ir daudz spēlētāji ar labu metienu. Un pie tā arī pieturējāmies. Mm-hmm. Varbūt, teiksim, jums bija tāda laba sērija, 9 uzvaras 10 spēlēs līdz vakardienai. Varbūt, un viena no šīm 9 uzvarām bija arī pret Himkiem, kas arī ir Eiroligas komanda ar super sastāvu. Tas, kā viņiem iet, varbūt cits jautājums, bet Bet varbūt šī uzvara pret Himkiem arī audzē tādu pārliecību. Pavisam noteikti, jā. Nu, tāda uzvara un it īpaši izbraukumā spēlē, kur mēs visu spēli bijām, var teikt, iedzinējos. Un beigās parādījām raksturu, atspēlējāmies. Noteikti palīdz gan spēlētājiem, gan treneriem dot tādu pārliecību. Un tas arī, es domāju, tas bija ļoti tādā labā brīdī februārī, kad mums tieši tagad sezonas otrā puse sākās. Un tas bija ļoti vajadzīgs un bija patīkami, ko mēs to izdarījām. Tās 9 uzvaras 10 spēlēs, kā tu skaidro šādu pozitīvu sēriju? Nu, es domāju, tas bija tā tam vienkārši bija jānotiek, jo mēs jau no sezonas pašu sākuma smagi strādājām, meklējām veidus, kā ko bija vairāk spēlētāji, nāca klāt, gāja projām. Un tad likās, ka tajā brīdī varbūt mēs esam atraduši to savu objektīvo sastāvu vai arī to spēles veidu un katrs tā kā sāka vairāk saprast savas lomas un to, kas jādara. Un līdz ar to arī rezultāts sāka parādīties. Mm-hmm. Tu teici, katrs sāka saprast savas lomas. Kāda, teiksim, ir tava loma? Kāda tu redzi sevi šajā komandā? Man loma šogad ir diezgan vienkārši. Man ir jāizmanto tās iespējas, kas man tiek dotas. Jābūt tam, kas ienes enerģiju spēlē. Agresīvam uzbrukumā un mēs savus metienus un aizsardzībā izmantot arī būt tādu savu augumu un pārķert bumbas vai kaut ko vai atlākošās bumbas vai kaut ko tādu. Tas tā kā enerģijas spēlētājs. Enerģijas spēlētājs vienmēr sakot, jā. Tā ir tāda lieta, kas tev, nu, nav sveša. To tu darīji arī Amerikā kādreiz vai kā ir ar tām lomām? Lomas ir bijušas visādas, bet tas varbūt nebija kaut kas tāds, ko es būtu darījis ilgāku laiku pirms tam. Protams, sākumā bija tā mazliet neierasti, bet laikam ejot sapratu, ka sāku atrast tos veidus, kā es varu būt produktīvs un kā es varu palīdzēt komandai, un arī pie tā tā kā pieturējos. Nav tā, ka kādreiz gribas varbūt izspēlēt uz mani šo sadarbību? Vai... Protams, tā jau es domāju, jebkuram spēlētājiem tā ir uz laukumu, bet... Nu, es domāju, tas svarīgais ir saprast to, ka varbūt tā iespēja nebūs. Varbūt tajā spēlēs tevi neizspēlēs vienreiz, bet nākamā spēle būs un tur atkal būs vairākas iespējas. Vienkārši vajag būt pacietīgam tādā veidā un izmantot tos momentus, kas rodās. Mm-hmm. Šī bija pret CSKA, bija pirmā no tādas trīs smagu spēļu sērijas. Nākamājums ir pārma pēc dažām dienām mājās, pēc tam ir izbraukumā pret Ventspili. Arī ļoti, teiksim, principiāla spēle. Pirms tam februārī pārsvarā bija pa vienai spēlē nedēļā. Tagad sanāks biežāk, tīri fiziski jūs esat gatavi tam, ka tagad atkal būs jāspēlē pa divām spēlēm nedēļā? Es domāju, ka mēs esam gatavi. Tas izlases pārtraukums saucamais, ka varbūt nebija, mums bija viena spēle tajā brīdī, bet bija divreiz dienā mēs trenējāmies un diezgan aktīvi trenējāmies. Un es domāju, tas arī tā kā mums palīdzēs, tas mums sagatavoja un palīdzēs sezonu arī nobeigt tādā
labā fiziskā sagatavotībā. Mm. Nu, varbūt nav īsti piemērots līdz galvenam jautājums tev, kā salīdzinoši jaunam spēlētājiem, bet vai var, teiksim, reāli just ķermenī, kā ķermenis atjaunojās un ka viņš ilgāk atjaunojās pēc tam, ka ir divas spēles nedēļā vai ir viena spēle nedēļā? Man varbūt tas būtu jājautā kādam, kas spēlē tur 30 minūtes. Jā. Man uz doto brīdi tās minūtes, ko es spēlēju, es atjaunojos pietiekam labi un es esmu gatavs. Būtu gatavs arī trīs spēles, jā? Jā, būtu gatavs arī trīs spēles, tieši tā. Par pašmotivēšanos jautājums, jo treneri bieži vien saka, ka visi spēlētāji ir profesionāļi un viņus nav jāmotivē atsevišķi vai kaut kā īpaši. Tu nāc no citas skolas, no Amerikas, kur es pieļauju, ka tomēr tā motivēšana ir viens no treneru tādiem jājiem zirdziņiem. Un tagad priekšā ir spēle pret Ventspili. Tev varbūt, es nezinu, tu varbūt esi tas spēlētājs, kuram sēž tas vēlniņš iekšā, bāc, mēs pirmo spēli zaudējām, un tieši tāpēc es gribu vairāk, vēl labāk nospēlēt šo spēli. Nu, pavisam noteikti tādas spēles kā Ventspili, pret Ventspili Latvijas līgā, tur neprasa papildus motivāciju. Tīpaši pēc tā, kā mēs nospēlējam pirmo spēli. Un tā kā es domāju, mēs visi būsim gatavi tajā spēlē iet ar 120% un darīt visu, lai uzvarētu. Bet par to motivēšanos ir atšķirība? Nu, atšķirība kādā ziņā. Nu, protams, tā treneriem man patīk teikt, jā, kad nav jāmotivē, ka visi ir profesionāļi, bet tāpatām tā motivēšana ir dažbrīd nepieciešama. Ir spēlētājiem, ir miljonas citas lietas, varbūt, kas var dzīvē notikties apkārt basketbolam, ka nu, tomēr ir vajadzīgi, varbūt ne no treneru, varbūt no komandas biedra, kaut kāds stiprāks vārds ir nepieciešams. Un tas jau neprasa neko daudz, bet tas ir, dažbrīd tas tiešām palīdz. Kā Amerikā ar šo bija, tur bija tie stāsti uz asariņu valkošiem? Bija, nu, protams, tas jau tā nav nepatiesība. Tas ir īpaši kaut kādās sezonas beigās, sākās tie konferences turnīri, tad jau tie stāsti paliek ar vienam lielāk un garāk. Emocionālāk, jā. Tieši tā. Tā ir Amerikas basketbolā neatņemama sastāvdaļa. Par to Ameriku arī nedaudz parunāsim, jo tas ir tavs ceļš, ko tu izvēlējies. Kāpēc tu aizbrauc uz Ameriku? Tā pirmā doma, kāpēc? Jau no āgras bērnības. Kaut kā, es nezinu, vai nu, tas bija dēļ brāļiem, kas arī bija tā kā basketbolā iekšā, un ar ko es skatījos NBA un kaut kādas filmas skatījos par basketbolu, un tas vienmēr man likās, ka tas ir tā kā tas mans ceļš, kādā es gribētu, un es pie tā arī pieturējos jau no agra vecuma, jau, un vienmēr vecākiem teica, nu, kad es došos, viņi sākumā būtu to neuzsver tik nopietni, bet... Nu, cik agra vecuma? Nezinu, 11-12 gadi jau bija tā, ka nu, tas bija tas, ko es gribēju darīt, un tad, nu jā, tā pamazām pieturējos pie tā, un gāju uz to, un kaut kā arī izdevās. Es vienmēr esmu brīnījies par to, ka cilvēki, ka latviešu spēlētāji un spēlētājs saka, ka tas ir bijis viņu sapnis aizbraukt un spēlēt koledžu basketbolu, jo es tā domāju, nu, mums tomēr NCAA spēles nekad nav rādīts televīzijā, mūsu vietējā televīzijā. Mēdijos atspoguļojums, varbūt izņemot mūsējos un kaut kādus Final Four turnīrus, arī ir salīdzinoši minimāls. Nav arī tādu daudz ļoti labo piemēru. Varbūt man uzreiz nāk prātā Miglnieks, Raimonds un Kaspars Kambala kā izņēmumi. No pāriem varbūt nav neviens nu, tik tāds, kurš būtu aizvadījis pēc tam spilgtu karjeru. No kurienes tev un droši vien citiem latviešiem ir tas sapnis par NCAA un koledžu basketbolu? Nu, varbūt arī tāpēc, ka tas nav Latvijā tik ļoti pieejams. Zin kā, tas liekas kaut kas tāds, tas kaut kas īpašo. Nu, tie, kas dabūna redzēja tās spēles un to sajust, varbūt, nezinu, kādam paviecās klātietē aizbraukt un redzēja kādu spēli. Un tas kaut kas īpašs. Tur ir, protams, Amerikā tajā universitāšu divīzijā, tur ir līmeņi vairāk un tās spēles nav visās, tur tā kā 20 tūkstoši skatītāji. Bet tomēr, nu, tas tā ir tāda forša sajūta spēlēt un jā, tas arī liekas, zin kā, kaut kas tuvāk, varbūt nākamā lieta no NBA, zin kā, man mazam būdu, man likās, tas varētu būt tas, ko es tiešām gribētu, un tā arī bija. Tu atceries toreiz, pirms tu aizbrauc, pirms, nu, tā, ka tu biji šis mērķis un sapnis, ka tu būtu tur skatījies kaut ko meklējis, varbūt internetā, tas bija laiks, kad jau bija diezgan internets pieejams. Jā. Es atceros. Varbūt kā tu iedvesmojies, lai brauc uz turien? Iedvesmojos.
YouTube skatījies. Vienkārši es klipiņus. Bija skatījos visādas filmas, atceros He Got Game, Hoop Dreams. Jā. Esam atpakaļ Daugavas sporta namā Rīgā, kur Austrumēropas sieviešu basketbola līgas Final Four otrais pusfināls starp TTT Rīga un Maskavas Dynamo komandām. Pēc pirmā puslaika 48-30 pārliecinošā vadībā šī mača favorīts TTT basketbolists. Ļoti laba atmosfēra šeit valda, daudz skatītāju, labs līdzutei atbalsts TTT komandai, kas zem mūsu komandu uz priekšu, lai turpinātu cīņu par trešās sezonas čempionu titulu. Atgādināšu, ka pirmajā šīs līgas sezonā TTT uzvarēja. Otrajā zaudēja finālā Good Angels komandai no Košicas, kas arī šo sezonu jau ir iekļuvusi finālā. Un tagad TTT cenšas paveikt visu iespējamo, lai arī iekļūtu trešo reizi šī turnīra finālā un cīnītos par otro titulu. Pirmajā puslaikā Šeja Peddy gūda 10 punktus TTT labā. Elija Malota guva vēl vairāk, viņai 11 punktu un 4 atlākšās punkts. Jāatzīmē arī Katis Krēsliņas 9 gūtie punkti, 2 no 4 realizēti tālmetieni viņai. Pastamies uz Maskavas Dynamo komandu, tad arī Albina Razheva komandas līderu. Es guntāju Baško divu viegu punktu. Nu jā, Razheva ar 11 punktiem atzīmējās 4 atlēkušās bumbas arī viņai, bet arī 3 personiskie pārkāpumi. Un Lindsay Allen 7 punkti viņai, bet arī jau 4 personiskās piezīmes, kas ierobežo Maskavas Dynamo komandu. TTT komandai Malota iespiest, nav kustības uzbrukumā. Stjuarte piespēl Baško un pret Baško pārkāpums Jekatrinē Čišakovai. Arī viņai šis sev ir trešais noteikuma pārkāpums un pieturē viņa Baško un šeit arī mēģinot bloķēt metienu prāpu par rokām. Peddy ar bumbu, pagaida aizsegu no Stjuarts. Vēl viens aizsegs, pilnīgi brīvs tālmetnieks šajai Peddyjai. Neskmīgs krastiņa pirmā pie atlākušās bumbas. Krastiņai šī jau ceturtā atlākusī bumba šajā mačā. Kļūdās Dynamo basketbolists un redzam vēlreiz Langa izmet bumbu autā. Nesaprotās viņa ar Allenu. Tiekam krastiņi ar Baško. Varbūt netik labi nospēlē, krastiņi gan savādu bumbu. Baško pēdējai, pēdējai neizšķirās par tālmetienu. Iet sārgājienā, atspēl Baško uz stūri, tālmetiens Baško nesmīgs un atkal krastiņi ir acīgākā cīņā par atlēkušajām bumbām. Un sagādā Razhevai ceturto piezīmi. Abām Dynamo līderēm pa četrām piezīmēm jau trešās ceturdaļas ievadā. Malota un Baško perimetrā. Pēdējā. Krastiņa, Malta, pēdējā, izmāna, metīs, vēl viena ekstra piespēle krastiņā. Krastiņa nepieviļ, pēdējā sekundē trāpa tālmetienu komandas kapteinīja krastiņa.
19 punktu pārsvars atjaunots TTT komandai. Rāstiņa pret Čistakovu. Ražēvai. Tālāk Orobjova pret Stjuarti. Čistakova. Un tur Baško labi nocīnās pret Ražovu. 1 sekunde paliek. Nekas vairāk kā visticamāk samocīts metiens. Nesanāks Dinamo komandai, kur to uzņemsies nevien, jo Malta izdodas pārtvert Allens laukumā raidīto bumbu. Šeit Allenai spēle oficiāli ir beigusies. Pārkāpt viņu pilnīgi nevajadzīgā situācijā noteikums un līdz ar to turpinājumā daudz vairāk visticamāk spēlēs Viktorija Mazura, kas tagad arī dodas laukumā. Krāstiņa ar bumbu. Baško Krāstiņa. Net. Okay, pēdījā. Krāstiņa stūrī un noteikuma pārkāpums uzbrukumā fiksēts. Mazuram. Krāstiņa pret viņu aktīvi. Ražēva. Meklē partneris. Orobjova. Spēlē ārā. Čistakovai tāmetiens. Tas neprecīz. Baško tur nesadala bumbu, bet ne, tā tomēr paliek TTT komandas rīcībā. Krāstiņa caurgājiens izmet ārā pēdījai. Neizšķirās par mētienu. Viņa Krāstiņa brīvi no tālās distances. Ne, neizdodās jau realizēt vēl vienu tāmetienu no nelaukuma stūra. Longa. Čistakova. Longa. Tiek pie saviem diviem punktiem. Nu, Jekaterina Čistakova nomainīja vienu no komandas līderiem Dinamo komandā Viktoriju Medvedzevu, kura vidēji spēlē šajā līgā gūv 10,8 punktus. Nu, vairs nav šī basketbolista ar komandu. Viņas vieti ieņēmuši Čistako. Redzam, jau Krāstiņa dodās atpūsties. Viņas vietā kāda Krēsliņa. Atpakaļ laukumā. Stjuarte. Groz apakšu. Un pagalām neveiksmīgs viņai mētiens pēc pagrieziena. Mazura rāda savas komandas sadarbību. Čistakova ar bumbu. Mazura saņem atpakaļ par pēdīju. Aizsaks no Ražēvas. Nesakmējās. Un šeit Maltai. Tomēr pārkāpums groz apakšā. Neatļaut viņu. Kavējusi Ražēva, kur jau bija nonākusi labā mētiena pozīcijā, bet labāk šāds pārkāpums pirms mētiena fāzes, līdz ar to nav jāizpild divi sodu mētieni, Ražēva nomainīt. Groz apakšā saņem Langa, neprecīzi. Vēl viena iespēja Dinamo, Kuzmenkovai būs jāizpild divi sodu mētieni. Viņa ļoti labi vietu cīņā par atlaušo bumbu, Malta palika aiz viņas. Nekas cits neatlikā pārkāp noteikums, lai uzreiz nezaudētu divus punktus, Malta nomainīt. Un viņas vietā Rūta Veidere. Pirmais sodu metiens precīzi Kuzmenkovai. Otrā raidījumā viņa precīzi sadaldēja rezultātu starpību līdz 15 punktiem. Neizdodās TTT
izrauties vēl lielākā vadībā. Palielināt pārsvaru. Atkal virs 20 punktiem, kas izdevās pirmajā puslaikā. Atgādināšu, TTT bija vadībā, rezultāti 46-23. Komandas uzbrukumu, viņi sēc Krēsliņu, Marčišs ir Kolu pret Peddy, uz apakšā saspēle, un izdodās Guntai Baško nobluķēt pretspēlētāju, pati dodās uz priekšu, iespēlēs Kjortei, un izdodās izglābt situāciju Kuzmenkovai. Liene Priede dodās pirmoreiz laukumā, viņa vienīgā līdz šim nebija tikusi pie spēles laika. Viņai arī iespēja iesaistīties šajā pusfināla mačā. Krēsliņa ar bumbu. Pēdīja. Priede izskrien. Bumbu neadresē. Veidere. Krēsliņa. Neizdodas realizēt savu trešo pamatiem Krēsliņai. Priede sāsina. Aktīvi dodas uz grozu. Krēsliņa vēl viens pamatiens viņai. Un atkal neprecīzs, kā teikt. Uz metienu šeit pēdējo pacīnās Mazurs, zaudē pozīciju. Bet veiksmīgi no aizmugurs izcita viņu Mazurai bumbu, pati dodās uz priekšu. Manuprāt, liek viņu meklē šeit kontaktu. Nav ne pārkāpuma, ne arī gūta punktu. TTT palika bumbu, bet Priede savu pirmo metienu nerealizē. 3 minūtes vēl jāspēlē trešajā ceturtdaļā. Nu, Mazura. Izpildu pustālo metienu. Neprecīzi pat tiek interesantā kārtā pie atlaikušās bumbas. Un Langa to raida pēc tam arī grozā. Un neliels atslābums liekas TTT komandas rindās. Nav izdevies kādu laiku būt rezultīvām. Šeit vēl viens kļūdu Veidrei. Mārtiņš Zībarts jau sagatavojas spēlētāju maiņas. Ievu Krastiņa atgriezīsies laukumā. Tāpat tās arī Aleksai Gulbei būs iespēja. Pirmajā puslaikā viņa aizvadīja pavadīja laukumā tikai 20 sekundes. Redz Stuart un Peddy nomainīts. Redz Gulbi, Stuart. Un Ievu Krastiņu. Ievai Krastiņai. Līdz šim 9 gūti punkti, 5 atlākušās bumbas, no kurām 3 uzbrukumā. Atcerēsimies trešās ceturtdaļas sākumā, viņa 2 no tām izcīnīja. Mazura. Tālmetiens neprecīzi šeit labi pacīnās par bumbu, bet aizmet garām no groza apakšas Kuzmenkova. Liene Priede var doties uz priekšu. Mēģina kavēt nesekmīgi. Nevarim piespēlēt Veidrei. Gulbe, Krēsliņa un lēmuši tiesneši. 2 sodu metieni. šeit Gulbē netiek fiksēts nepareiz aizsaks, bet gan Mazurai pārkāpums viņa turējusi kāda Krēsliņa. Un tā kā ir piezīme norma, 2 sodu metieni viņai. Viens punkts nopelnīts. Otrajā mēģinājumā kāda ir precīzi, 15 punktu pārsvars atjaunotas TTT komandai, Mazurs teica priekšu, Krastiņa aiz viņas, neizdodas izmantot iespēju. Iespēja Razhevai groza apakšā, viņa pret Priede ar spēku laužās uz grozu un arī atzīmējās ar 2 gūtiem punktiem. Priedes atbildes gājiens.
Labi, Priede pārvalda bumbu. Nespēja sāsināt Krastiņa, Priede. Tagad gan laužās uz grozu un divu punktu ar sodu. Liene Priede ar asu caurgājienu izprocē jābaut uz noteikumu pārkāpumu un vēl gūst divus punktus. Trešais punkts nopelnīts. Tūlīt jau sāksies pēdējā minūte. Trešajā ceturdaļā. Mazura Krastiņa aktīvi. Jābola. Rižoja. Spiežās atkal uz grozu par gulbi. Šoreiz neizdodās apspēlēt TTT spēlētāju Rižoja. Krastiņa cenšas ātri izspēlēt uzbrukumu Krēsliņu. Izspēlē ārā gulbei. Maņkustība un pagalvam samocīts metiens. Domāju izprocēt pretnieces noteikumu pārkāpumu, bet nesekmīgi kā ar Mazuru. Bet paliek bumbu Dynamo komandai. Un kļūdās Mazur auta izspēlē, un tas nozīmē centra auta. Vēl viena iespēja TTT komandai palielināt rezultātu starp 3. ceturdaļā. Pagaidām gan TTT komanda līdz šim bija zaudētāji šajā ceturdaļā, bet Priedes precīzais tāmetiens šo situāciju labo. Jau arī trešo ceturdaļu līdzīgi kā divas iepriekšējās. TTT izdevies būt vadībā un uzvarēt. Šeit spiediens groz apašgulbu pietur acīmredzot spēcīgāko Rāževu. Žēl būs iespēja izpildīt divus sodu metienus. Jau Krastiņa. Aleksa Gulba. Ražēv izlīdzina rezultātu 3. ceturdaļā. Tas 13-13. Arī būs viena punkta pārsvara, bet vēl 18 sekundes būs TTT komandai trešajā ceturdaļā, lai spētu izraut uzvaru arī trešajā ceturdaļā. Ceturdaļām rezultāts 31-15, 17-15 un tagad 13-14 raugoties no TTT pozīcijām. Un pirmais metiens. Es laime, nelaime. Veidere nerealizē pirmo metienu. Pilnīgi brīvi redzam šeit groza apakšā. Pati izcīna atlaiku šo bumbu un pēc tam divi punkti ar sodu izdodās viņai gūt. Laiks uz tablo izticējis. Veidere vēl realizēs sodu metienu. Neizdodās viņai to realizēt, bet izpildīja un tādējādi rezultāts 63-44 pēc 30 spēlētām minūtēm. Pēc nelielas pauzes būsim atpakaļ. Snow-capped peaks and danced across age-old glaciers.
Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Ceturtā ceturtdaļa mums priekšā Austrumeiropas sieviešu basketbola līgas otrajā pusfināla spēlē starp TTT Rīga un Dynamo Moscow komandām. 63-44 pārliecinošā vadībā TTT izdevās pēdējā sekundē. Veiderei izraut uzvaru arī trešajā ceturtdaļā ar 15-14. Neliela analoģija no pirmās savstarpējās tikšanās sezonas sākumā. Arī toreiz TTT lieliski sāka spēle ar pārliecinošu pārsvaru iegūšanu pirmajā ceturtdaļā. Un pēc tam jau spēle kļuva līdzīgāka. Nu, jāsaka, neliels lūzums iestājās trešajā ceturtdaļā TTT sniegumā. Neizdevās realizēt vairākus uzbrukumus, bet galu galā jau izdevās atgūt ritmu un arī 19 punktu pārsvaru. Jau minēju, ka lielākais pārsvars, kāds bijis TTT šajā spēlē, 23 punkti. Tobrīd rezultāts bija 46-23. Tagad Liene Priede ievada bumbu atpakaļ spēlē. Un es gribētu teikt noslēdzošā. Šīs spēles ceturtdaļā sākties gulbi laužās uz grozu un smetiens sekmīgs. Pieminēšu, ka vienai no Dynamo komandas līderēm Lindsay Allenai šī spēle noslēdzās jau trešā ceturtdaļā sākumā. Viņai piecas personiskās piezīmes, tikmēr laukumā turās. Teiksim, turās Albina Razheva, kurai četras personiskās piezīmes. Viņa šajā mačā sagādājusi lielākās problēmas TTT komandai, gūstot 17 punktus, izcīnot 5 atlikušās bumbas, kā arī bloķējot 2 metienus. Atvainojos, nav statistikā viņai bloķēt metienu, divreiz viņa ir nobloķēta, bet nu, tas būtību nemaina. Tagad tieši viņa ar bumbu pret otrs gulbi un izdodās viņai gulbi apspēlēt 2 punkti un vēl iespēja izpildīt būs vienu sodu metienu. Mātiņš Zībarts māca Aleksu laukuma malā, kā labāk darboties aizsardzībā. Zībarts ir aizsardzības speciālists, kā jau minēja spēles sākumā, tad TTT ir labākā aizsardzība šo sezonu šajā līgā. 52 punktus tikai vidēji TTT ir ielaiduši 9 nospēlētajās spēlēs. Nu, pieļaujams, ka šajā spēlē tomēr tiks ielaists nedaudz vairāk. Bet nu, tas neko diži nemainīs, ja vien TTT izcīna uzvaru. Ir gulbi nomainīt viņas vietā. Laukumā dodās Karlīna Pilābera. Redzam viņa arī blākus Kelsey Langai. Netikmēr Veidere izpildīs 2 sodu metienus. Izdodās realizēt abus sodu metienus Veiderei. Mazura pret krāstiņu. Izdodās pārvarēt centru līniju. Mēģina spiest pretinieks grozu apakšā. Šeit labi nospēlē Veidere. Arī
pēc Lēņa, kas piežās grozā apakšu un arī ar metienu. Grozotas puses gūs divus punktus. Krastiņa, Veidere, Pilabere, Priede. Pieļauju, ka TTT tagad vairāk uzticēsies savām rezervistēm. Un tā vadošās spēlētājs vairāk tiks pietaupīts, lai Dievu Krastiņa vienīgā no pamatsastāva ir laukumā. Veidere aizsardzībā izdodās Veiderei noturēt aizsardzībā Kuzmenkovu. Un viņai arī trešā piezīme. Kaut kā esmu arī palaidis garām, ka Razheva ir nopelnījusi piekto personisko piezīmi un noslēgusi šo maču. Neglīte Pilāberei netiks ieskaitīt šis tālmetiens, jo uzbrukumā piezīme pret Viktoriju Mazuru. Redzam vēlreiz šo epizodu. Iespēja Dynamo veidot savu uzbrukumu pie 16 punktu deficīta. Mazur pretē glīti. Priede aizsardzībā. Pilāvera. Vienderē glīte. Mazuru. Ļoti labi darbojās TTT aizsardzībā. Sarežģīts pustālais metiens, tas būmanējās dopat līdz grozes stīpai un kārtējā noturētā aizsardzība TTT. Priede. Pilāber prieņem pozīciju, bet tiek atļauti kavēti no Koruvuškinas puses un Priede izmeta būmu šajā epizodē ārpus laukuma. Koruvuškina. Neaizsniec šo būmu, tad pat ievada savus komandas uzbrukumu. Lang liek aizsegu. Precīzi, ka Uškinai pustālais metiens jau tikai 14 punkti šķir abas komandas. Mārtiņš Zībars vēl tomēr viņš sūta. Laukumā Shey Peddy. Arī Gulba atgriežas laukumā nomainot Veideri. Un arī Priede atstāja laukumu. Tāpēc trīs maiņa būs Maskavas komandā. Laukumā atgriežas Jekaterina Čistakova. Zībarts izrunā nospēlētās epizodes ar Priedi. Eglīte tālmetiens, Eglītē precīzs mētiens, izkustināts rezultāts arī TTT, teiksim, tablo pusē. Zinu, vēlreiz pilnīgi brīvi atstāt baibu Eglītus tālmetienu atzīmes. Arī viņi tiek pie saviem pirmiem punktiem šajā mačā. Otrā laukuma galā nepacīs tālmetiens Vorobjovai. Cīņa par bumbu uz laukuma dēļiem. Fiksēts trīdz bumbu un tā līdz ar to pienāksies. Dynamo vienībai. Mazura. Aizseks. Neizmanto. Vorobjov mēģina apspēlēt individuālu Krēsliņu. Krēsliņa ļoti labi nostrādā aizsardzībā. Vēl gan paliks 7 sekundes Dynamo uzbrukumam. Liek līdzi bumba neatstāja laukumu.
Jūra, tur bija Lāberi, Tālmetiens. Neizdodas mazliet realizēt sarežģīto Tālmetienu. Tur bija Lāberi izdarīja visu, lai patraucētu. Un šeit kārtējais reaktīvais caurgājiens pēdējais izpildījumā un jau atkal 19 punktu pārsvars TTT. Lenga, Mazura, Čistakova. Un šeit gulbe. Laicīgi pārkārt noteikums pirms vēl Lenga saņem bumgrozu apakšā. Pieļauju, ka pareizs lēmums, jo Lenga tomēr ir kustīgāk un tādējādi izdevās izbēgt no iespējams soda mētienā. Kalmetiens neprecīzs un Mazuru tiek tomēr pirmā pie atlākušās bumbas. Vēl viens brīvs Kalmetiens un divreiz pēc kārtas netrāpa Koravuškina. Krēsliņa tālāk pagrīna Eglītei. Un otro reizi šajā mačā Eglīte realizē tālmetienu. Tāpēc pirmā puslaika pirmo reizi 20 un vairāk punktu pārsvars TTT komandai. Gulbei. Pārkāpums EEWBL. Devusies laukumā, nomaina viņu kādu krēsliņu. No 4,5 minūtes jāspēlē. Sāku tajā ceturdaļā un visticamāk arī šajā mačā. Šis tā kā ir pirmais sodmetiens precīzi. Līdz ar to TTT Rīga otro gadu pēc kārtas. Finālā spēlēs pret Košicas Good Angels komandu, kas ne tajā vieglākajā spēlē pārspēja dominanta vienība no Zviedrijas. Arī sporta centrs piedāvās translācijas arī spēles par trešo vietu un arī, protams, lielo finālu. Būs iespēja vērot izšķirosās cīņas par godalgām Austrum Eiropas sieviešu basketbolu līgā. Iepriekšējā pārraidē minēju, ka šī ir līgas trešā sezona. Dalību ņēma 16 komandas no 10 valstīm, bet vadošās komandas tomēr nav mainījušās. Nerealizēts soda metiens. Kuzmenkovai ātri pāri uzbrukumā un Andai vēl atzīmēs ar diviem punktiem. Punktu Baško priecājās par komandas biedriem. Viņai visticamāk šajā spēlē vairs nevajadzēs atgriezties laukumā, jo vajadzētu pietaupīties rītdienas atbildīgiem mačam. TTT šis ir palicis atbildīgākais turnīrs, es tas noteikti manuprāt. FIBA. Eiropas kausa pirmo pusi šo sezonu. TTT aizdīja ļoti labi grupu turnīru, noslēdza 6 uzvarām, 6 spēlēs. Bet 8. Finālā apstājās pret Mersin komandu, kurai piekāpās abos aizdītījos mačos. Igaunijas, Latvijas un Igaunijas apvienoto čempionātu īpaši nopietni, es domāju, nav vērts uzņemt, jo ir tur sīvākās konkurences, visticamāk cīņā par uzvaru ir Liepājas papīras komandas, tad jau minēju šeit aizvadītās play-off cīņas, kurās abās ļoti pārliecinoši uzvars par Liepājas komandu TTT, tikmēr
šajā mačā. 23 punktu pārsvars pār Dynamo komandu. Atgādināšu, ka viss pirmajā spēlē TTT guva 77 punktus, ielaida 52. Nu, tagad ielaist jau par diviem vairāk, bet nu, pieļauju, ka arī TTT gūs par maz vairākiem punktiem vairāk. Pēdējā epizode un divi soda metieni Kuzmenkovai. Pirmais no tiem nav precīzs. Iekaterina Kuzmenkova gūst līdz 5 punktus. Soda metienos nav klājies sekmīgi, tikai 3 realizēti no 8. Pēdējās 3 minūtes šajā mačā Eglīte. Pustālo metienu, tas neskatās stīp un ātri pārēj Dynamo komandai. Mazura piespēlē groz apakšā Kuzmenkovai un tur Eglīte nespēja apspēlēt viņa. Eglīte rauc uz priekšu, Eibele uz otru malu čēsā mēģināja piespēlēt Krēsliņai, piespēlēt par vāju. Un pretnieks zem izdodas to pārtvert, bet nu arī viņām. Uzbrukums nesekmējās. Redzam šo epizodu. Arī izmet bumbā un tālo Gorobjovu. Eglīte sagaida aizsaga no Krēsliņas. Krēsliņai neizšķirās viņu par brīvu tālmetiem. Iet cauri un ieraida bumbu grozā. Arī viņa. Pasamies tad vienīgi laukumā esošā Karlīna Pīlābere un uz soliņa Aleksa Gulbi nav atzīmējušās ar gūtiem punktiem šajā spēlē. Bet laukumā kaut cik laiku pavadījušas visas TTT basketbolas šeit uz kārtas līnijas Andeibela. Viņas metiens gan tāpat nav precīzs, Pīlābere labi pacīnās par bumbu. Krēsliņa tālmetiens netiks ieskaitīts vilpi jau pirms tam. Un tehniskā piezīme. Fiksēta šajā situācijā. Cīņa par bumbu parterī un acīm redzot pārāk aktīvi kāds no Dynamo komandas pārstāvjiem ir protestējis. Nu, Krēsliņa gan nerealizē soda metienu par šo tehnisko piezīmi, kas tik piešķir Dynamo soliņam. Gunta Baško. Atpūšās jau nav viņa daudz spēlējuši šajā mačā. Jo īpaši otrajā puslaikā viņai 18 minūtēs 6 punkti, 6 atlākušās bumbas. Divas rezultīvas piespēles, viena pārtverta bumba, viens bloķēts metiens. Rezultāts starpības sasniegums 26 punktus, vēl viena kļūda Dynamo komandai. Orubi jau nesavalda bumbu. Krēsliņa nevar dodies savā uzbrukumā. Labere. Eglīte sagaida aizsegu. Izdara sarežģītu mētienu. Es teiktu bloķēts un kam bumba paliks. Divi tiesneši rāda, ka TTT. Trešais, kurš bija vistuvāk. Liekas, ka norādīja, ka bumba būs Dynamo. Bet tikmēr minūtes pārtraukums vēl šajā mačā. Kas gan pilnīgi. Neko vairs neišķir, jo TTT nosvinēs pārliecinoši uzvaru šajā spēlē. Ir
Pieļauju, ka pēdējais minūtes pārtraukums šajā mačā noslēdzies, komandas atgriežas laukumā, lai aizvadītu pēdējās 54 sekundes šajā mačā. Runājam par rītdienu, tad pulkstens 12.30 šeit pat Daugavas sporta namā spēle par trešo vietu starp Audumenaita basketa komandu no Zviedrijas un šī mača zaudētāju Maskavas Dynamo, bet pulkstens 15.00 lielais fināls starp TTT Rīga un Good Angels komandu no Košicas. Abas šīs spēles varēs vērot sportcentrs.com skatītāji. Un baudīt Austrumēropas augstākās raudzes sieviešu basketbolu. Un vēl trīs no šīm komandām aizkļu līdz izslēgšanas spēlēm FIBA Eiropas kausa izcīņā, kas vien parāda uz līmeni. Un arī šīs divas šodien aizvadītās spēles pierādīja, ka interesants un augstvērtīgs basketbols tajās tiek rādīts. Šeit Ande Eibel nospēlē līdz galam pēdējais uzbrukums. Un ar to arī šis mačs ir noslēdzies 82-58. TTT Rīga basketbols iekļūst Austrumēropas sieviešu basketbola līgas lielajā finālā, kur mērosies spēkiem ar Košicas Good Angels komandu. Ar to arī es, Kristaps Pildiņš, no jums atvados. Tiekamies citās basketbola vai arī kāds cits sporta veidi tiešraidēs. Paldies, ka skatījāties un visu labu! Across age-old glaciers. Then I took flight as I was swept up by the wind and swirled across protected land. Deep underground, I trickled through rock for over 15 years and absorbed a unique combination of minerals. And now I emerge pure. I am Evian Water. Choose Gliss Supreme Link with peony essence and microlipids for all long hair lovers. Šis auto ir mūsu laikmetam. Ar ikonisku un laikmetīgu salonu. Ar modernu multimediju centru un inteliģentu drošības sistēmu. Laiks mainīt spēles noteikumus. Jaunais i30.
We are long hair lovers. Don't cut, choose repair. Choose new Gliss Supreme Link.